Tev ir kaut kas? Iesels? Tev būs aizdzīgs. Man? Jā. Rūtums. Tikai nosit. Mādīši, uzmet tur kaut ko virsū tam lielajam. Tas smags ir kāds? Jā. Parādi? Rik, rājts ir. Ā, jā. Ek, tas plūdiņš. Rik, ir svinds. Dies, cik viņš vecs ir. Vaigās traumi, ja tev aizvilka tik tālu. Tas labi, ka zāles nav. Sāksim viņš. Tās vai? Tas? Domā, tā bija celpa vai nogāja tā patās no? Tur zāle redz tā sūsta, bet patobēja garā. Jā. Kādā visā vilks 70 iets? Strauma vēl joprojām tāda stipra. Kas? Tik visai jāsam iciņš šajā barība drusku, viņi ir pilnīgi savs. Bez panāku, jā. Nu, es ķipu trāp vienā vietā, bet man tas neko nelīdz, ja man aizrauj. Jā, figām, tik augsts.
saucinās tas rādīties. Te mēs neiebāzām labi. Atceros, ka mēs te cīri iebāzām, bet viņš arī pazudz. Tev viss bija. Bet bija uzpirmais cīkums. Nu, labāk mēs arī. Nekā šogad arī būs. Uztaisīsim. Labdarības. Alus ar aveņu garš. Ko? Alus ar aveņu garš? Jā. Ko viņi tur dar? Tie kaimiņi mūs. Viņi tagad to būdu ceļ atpakaļ. Kā šī to būdu neaiznes ūdens, nesaprotu. Ok, cel trīs reizes vietas mainīja, lai atrastu vīmbas. Mēs nebūsim tik čakli gan jau. Kas? Tev ir kaut kas? Hei, hei, āķis nogāja. Ei, es nevaru vairāk, man jau. Tad sajūt, ka vispār ūdenī nekas nav. Bet tā nav. Nekas nav. Bēdīgi saka palikt.
jāiemācis taisīt vai ne. Kad nāk sasildīt rokas. Liens māc. Tev līdūdās. Līdūdās, te? Uztapdās, jūs šeit. Gribi uztapdās? Nebija ko darīt. Šis tāds pagaidu variants, bet es domāju, pa vasaru uztaisīt labāk. Šādi te kārkli žogu. Šajos visus 5-6 metrus, kas te nu, varbūt vēl biezāk. Apakšu, nu, pilnībā visu tiem kārkliem. Un lai viņi daug pa vasaru rītīgi saknes visiem saprēj. Jā, tad kaut kādā rudenī apcirpsim viņus augstumā. Lai būtu vienādā līmenī šito te. Un jā, man liekas, tas būs daudz labāks pret karasta eroziju. Pie reizes ar vasarā padziļināsim te. Visu to zem pārmetīsim uz šeien. Varbūt ieliksim vēl kaut kādos maisos. Jāskatās. Bet, nu, te arī daudz darba. Gribas sataisīt būdu, normāli. Tā, lai vasarā varētu palikt. Ar uz nakti stopējam līņas. Un jā, tā kā... Ko tu tur izdarīji? Tātad jā, tad mēs taisamies. Nu jā, šodien īsti pa vīmu copu nevar nosaukt, jo neviena copa nebija. Pat neviena zivs copa nebija, nezinu. Ko tas tur? Un arī īsti negribam teikt, ka varbūt nevienam, bet nu neesam redzējuši, ka kāds tur bija baigi vilkt ārā. Nu mē, tā ka pat kā vienmēr var teikt. Jā. Tāpēc... Labi, davai, tiekamies nākamajā video.